nieda tukšā dušā, rauj jumtu. Es ticu Latvijas dzejnieku nākotnei. Grīziņkalniešu trešā un pēdējā sērijā. Nesen mums te sāka pilēt ūdens no griestiem. Tāpēc laiks atkal pārvākties. Mums bija dzīvoklis šinī te ēkā. Pērnos vēl 37A iekšpagalms. It kā jau vietā ar savu kultūru vēsturisko vērtību, mūra ēkas. Skats tāds diezgan nomācošs, ne? Ja gadījumā jums piedāvā īrēt dzīvokli šinī rajonā Pērnos iela 37, labāk atsakaties. Tā jau šinī Avotielas, Liendas ielas rajonā var dažādas krāsainas indivīdes sastāt. Rajons ar diezgan interesants. Šeit daudzas skaistas koka ēkas. Ieliņš šeit ir mazas šauras. Pārsvarā visur ir mazie veikaliņi, daudz krogi un frizētavas. Es jau dzirdu, ka mēs tuvojamies mūsu jaunajai dzīves vietai. Tālūk, esmu klāt. Ejam iekšā skatīties. Mēs kur riteņi mums arī jau stāv. Tā, kas mums šeit ir, šī ir dzīvojamā istaba. Mēs jau šeit sākām šo to remontēt. Sākumā šeit bija vienkārši melnas sienas. Melnas sienas, balti griesti, brūna grīda. Kaut kādi mākslinieki dzīvojuši, sataisījuši visāds, kur melna ar baltu un balta ar melnu. Šī te ir guļamistaba. Šī te būs guļamistaba. Un tie trakie mākslinieki visas sienas, griestus, visu bija izkrāsojuši pilnīgi sarkani, koši sarkani ritīgi tādu. Šeit vēl tikai pietrūkus sienas tāds redram uzraksts, tad vispār būtu laimi pilnīgi. Bet, kā jūs redzat, mēs šeit jau esam veikuši šādus tādus remontdarbus. Viss ir nokrāsots pilnīgi balts, izņemot šo te vienu sienu. Nezinu, kas ar viņu tālāk notiks. Par apkuri runājot, dzīvoklī ir centrālā apkure un ir arī krāsniņa, kuru gan mēs nezinām, vai darbojās, bet tā diezgan stilīga ciku-caku-cakaina krāsniņa. Vēl, kas man ļoti patīk par šo te dzīvokli, ir šīs te durvis. Kad vienas vērtnes vietā ir divas maziņas. Es man liekas baigi kruti, baigi stilīgi. Šī te ir melnā istaba. Mēs, kur krāsniņa ir kurināma no šīs te puses. Tā kā, ja nebūs centrālās apkures, tad varēsim pieslēgt iekurt krāsniņu. Mēs, kur kāds skats mums pavērās. Uz Rīgu no augšas grīdu. Bišķi jau sākām krāsot. Redz, kur šeit ir tur otrā pusē. Tur ir virtuve. Un šeit ir durvis, redz, kur var redzēt. Tās durvis ir aiztaisītas ciet. Man tā liekas, ka ar laiku es varētu viņas mēģināt atvērt. Lai nav jāsteigā riņķī šeit, jāiet tāds gabals uz virtuvi. Virtuvi patreiz ir laikam tādi kā noliktava mums. Šeit mēs sanesām visas mantas.
Lai varam izkrāsot tās divas istabas. Virtuve, kā jūs redzat, ir zila. Es, kur šeit ir tās durvis no virtuves puses. Ja. Tās pašas durvis. Dzīvoklī atradām šādas te tumbiņas. Vēl atradām šādu te lielo tumbu. Es nezinu, radiotehnika, nav tā radiotehnika, laikam. Kaut kāds amfitons. Nāciņi. Katrā ziņā viena liela tumba vēl ir. Šeit redz, kur ir vansistaba. Nekas baigi. Daudz ko stāstīt šeit nav. Ārā, kur slēdzis, man patīk šī tā lieta, kad baigi krutā. Gaismas slēdzis šādas, un neesi redzējis. Šobrīd gaisma ir izslēgta, bet ja gaismu slēdz iekšā, dzird, gaisma ieslēdzās, un šitais te no otrs pipsiks iznāk ārā, re? Un šo te varētu spēlēties izdienu. Es nezinu, no kura gadsimta tāds slēdzis ir, bet man viņš nenormāli patīk. Visu dienu stāvēt un spaidītī. Uzkāpšana uz sasto stāvu prasa diezgan lielu piepūles. Beigās paliek diezgan silti. Tātad virtuvē vēl ir šāds te skapis uz ārsienu. Es nezinu, par augstumu skapi var saukt. Ar tādām durvīm te aizvaramā. Es gan nezinu, cik viņš būs augsts, jo šī te ir saulēnā puse. Mums beidzot būs vieta, kur nolikt no uzgalvu. Šī te istaba diezgan paliela, kā jūs dzirdat, arī diezgan patukša. Ja kas mēs šobrīd meklējām mēbeles, pāris atpūtas krēslus, dīvānu priekš šīs te istabas, varbūt jūs zinat kādu reālu vietu, kur varētu dabūt. Vēl mums vajadzētu priekš vansistabas kaut kādu veļsmašīnu dabūt. Pārējo es domāju, ka mēs paši varēsim kaut kā sataisīt. Labi, tagad jābeidz runāt un jāsāk ķerties pie krāsošanas. Tad jau kaut kad februāra beigās, kad mēs ievāksimies, tad droši vien uztaisīsim dzīvokļa prezentācijas tusiņu vai kaut ko tam līdzīgi.